Sēžu virtuvē ar televizoru, viņš man baro iekšā viedokli par pasauli. Lidmašīnīte lido, Pēteri, mutīti vaļā. Es saku, nē, tu mutīti vaļā. Paņem uzlē virsū zirīm, viņš parubās un sāk rādīt multenis. Hā, tas ir par mani. Riktīgi relatable. Evu Ilze atnāca paskaties, kas te? Ienāk Ilze tur tieši sērija par viņu, viņa sāk no prieka tirināties. Es skatos salīdzinu, kā laika gaitā uzlabojusies Ilzes animācija. Viņa saka, beidz uz mani skatīties tikai kā uz objektu. Kā tev patiktu, ja es uz tevi skatītos tikai kā uz objektu? Es saku, es priecētos. Viņa mani paņem un kā objektu pārdāvina savai draudzinē Milzei. Oi, paldies, Ilze, tas ir tieši tas, kas man ir vajadzīgs. Un nospiešu podziņu, man sāk vibrēt galva. Es saku, nu, Ilze, tas nebija īsti tas, ko es biju domājis. Bet kas pateikts, pateikts.